Halleluja, paldies Jēzum. Viņš ir gaisma nākšanī pasaulē, lai apgaismot mūs katru. Halleluja, lai apgaismot mūsu dzīves. Halleluja, Jēzus ir mūsu gaisma. Jēzus ir mūsu spēks. Halleluja, Jēzus Kristus ir mūsu spēks. Ar viņu kopā mēs pārvaram vaiņus. Ar viņu kopā mēs pārvaram katras grūtības. Halleluja, viņš ir mums devis spēku, ka mēs varam staigāt par skarpiem, par čūskām un par katru vienīgu spēku, un tas viss mums nekaitēs. Halleluja! Jēzus ir ikdienas pie mums līdz pašam pasaules galam. Halleluja! Sūta savu gaismu, savu patiesību, ka tā mūs vada, ka tā mūs aizved tavā svētajā kalnā, tavos mājokļos, kaut mēs nokļūtu pie taviem altāriem debes Tēvs, kaut mēs nokļūtu pie taviem altāriem debes Tēvs. Halleluja! Es savā dzīvē esmu izvēlējies, lai Jēzus ir mans dzīves kungs, un kad es kopā ar viņu veidoju savu dzīvi, savu ikdienu, ka viņš ir man blakus, kad ar Jēzu es pārvaļu katras grūtības savā dzīvē. Halleluja! Kad Jēzus Kristus tur mani savās rokās. Halleluja! Un arī tu vari kopā ar Jēzu Kristu, kopā ar Svēto garu, tu vari iet šo dzīves ceļu, kopā ar debesu Tēvu. Halleluja! Trīsvienīgo patieso Dievu, Dievu Tēvu, Dievu Dēlu un Svēto garu, ka tu veido savu dzīvi kopā ar viņu. Halleluja! Ka tu veido vēsturi kopā ar Jēzu Kristu. Halleluja! Ka tikai tu kopā ar viņu vari pārvarēt katras grūtības tavā dzīvē. Kā apostols Pāvils saka, kad mēs esam tie, kas nepadodās, ka mēs esam tie, kas nepadodās, kuri iet un iemanto apsolījumu. Amen. Alleluja. Amen. Alleluja. Amen. Mēs uzvaram. Mēs esam uzvarētāji visās dzīves jomās. Halleluja! Es pieņemu lēmumu. Halleluja! Es pieņemu lēmumu būt uzvarētājs. Būt uzvarētājs. Un es zinu, kad ar Jēzu es varu sasniegt virsotnes. Kad kopā ar Jēzu es varu būt vienmēr kalnā un nekad lejā. Ka viņš man darīs par galvu un nevis par asti. Halleluja! Ka es vienmēr būšu augšā kopā ar Jēzu Kristu un nekad nebūšu lejā. Halleluja! Es eju savu dzīvi kopā ar Jēzu Kristu. Viņš ir mans dzīves kungs. Viņš ir mans dzīves glābējs. Ka es no rīta, es pieņemu lēmumu, 6 no rīta celties augšā un lūgt Dievu. To neizdarīja neviens manā vietā. Es pieņemu lēmumu būt uzvarētājs. Es pieņemu lēmumu, jo es zinu, ja es lūdzu Dievu, ja es lūdzu Jēzu, es esmu uzvarētājs. Ja es lasu Bībeli, es esmu uzvarētājs. Ja es eju uz draudzes dievkalpojumu, es esmu uzvarētājs. Halleluja! Visās dzīves jomās. Visās dzīves jomās. Es varu sasniegt mērķus, un ja man ir kāda problēma, es varu iet pie savu debesu Tēvu, es varu iet pie sava kunga Jēzus Kristus pie Svētā gara un lūgt palīdzību no viņu, un viņš man palīdz. Viņš man palīdz, viņš atbild. Bībelē teica, tie, kas lūgs, tie dabūs, tie, kas meklēs, tie atradīs, un tie, kas klauvēs, viņiem taps atvērts. Pieņem arī tu lēmumu būt uzvarētājs. Pieņem lēmumu būt uzvarētājs savā dzīvē, un tu uzvarēsi, jo Jēzum Kristum ir dzēšgumīgi. Viņam ir dzēšgumīgi, ar kuru viņš izdzēš visus tavus grēkus. Tev nav jādzīvo vainas apziņā. Tev nav jādzīvo vainas apziņā. Tev nav jāskatās uz atpakaļ. Tev nav jāskatās uz atpakaļ. Ej vienmēr uz priekšu. Neskaties uz savām kļūdām. Neskaties. No savām kļūdām tu vari mācīties. Protams, tu vari mācīties, bet lai tavas kļūdas, lai tavas neveiksmes nav kā ēnkuri, kas neļauj tev peldēt uz priekšu. Kad tu peldi uz priekšu, kad tu pārvari vaiņus, kad tu pārvari grūtības kopā ar Jēzu Kristu, kopā ar Dievu, kopā ar Svēto garu, tu pārvari vaiņus, tu pārvari grūtības. Halleluja! Un kad tavu pagātne, ka tā ir izudus, ka tu esi jauns radījums, ka viss, kas ir bijis, ir pagājis, ka viss ir tapis jauns, ka viss ir tapis jauns. Tu esi jauns radījums, tev ir jauna dzīve. Ja tu nāc pie Jēzus, vairs neskaties atpakaļ, ej tikai uz priekšu, lai tavas neveiksmes nav tie ēnkuri, kas neļauj tev iet uz priekšu.
ej uz priekšu vienmēr, ej uz priekšu, un Dievs ir ar tevi. Bībelē teica, ja Dievs ir ar tevi, kas būs pret tevi, ka nekas nevar šķirt tev no Dieva mīlestības, ne ciešanas, ne izbailes, ne vajāšanas, ne bats, ne plikums, ne briesmas, nekāda cita radīta lieta nevar šķirt no Dieva mīlestības, kas atklājusies Kristu Jēzu. Halleluja! Nekas tev nevar šķirt no Dieva mīlestības. Dievs savu dēlu atdeva tevis dēļ. Kā viņš nedāvinās visas lietas. Kā viņš nedāvinās tev visas lietas. Viņš atdeva no sevis pilnīgi visu, lai tu būtu svētīts, lai tu būtu uzvarētājs. Ej uz priekšu, halleluja! Ej vienmēr uz priekšu. Debes Tēvs, es lūdzu uz Tavu svētību, lai šodien katrs brālis un māsa, un arī tie, kas vēl nepazīst Kristu, lai viņi iepazīst Kristu, kungs, lai viņi ieaicina tevi savā sirdī un iet šo dzīves ceļu. Un es lūdzu uz debes Tēvs, lai pagātne nav kā ēnkurs, kas ir nolaists vienkārši ūdenī un neļauj kuģim peldēt uz priekšu. Ka debes Tēvs, ka brāļi un māsas neuzsēžās kāda sēkļa, kungs, ka viņi neskatās uz šīm problēmām, ka viņi neklausās vēlna melos, bet ka viņi iet uz priekšu, Dievs, ka viņi sasniedz virsotnes, ka viņi iet no ticības uz ticību, no spēku uz spēku, no spožuma uz spožumu. Palīdz viņiem, debes Tēvs, ieraudzīt, ka viņi ir uzvarētāji visās dzīves jomās, ka viņi ir uzvarētāji. Un ka debes Tēvs, tad, kad viņi lūdz, ka viņi lasa Bībeli, ka viņi iet uz draudzi, ka viņi kalpo, viņi ir jau uzvarētāji. Viņi ir jau uzvarētāji. Halleluja! Jo, kungs, Tava žēlstība, Tava dievišķā godība, Tava mīlestība, Tava klātbūtne, kungs, Tavs tuvums, Dievs, tas dāvā visu mums dzīvē. Mēs esam uzvarētāji. Mēs esam uzvarētāji. Mēs pārvaram vainas, mēs ejam uz priekšu, jo Dieva žēlstība ir par mums, Dieva apžēlošana ir par mums. Mēs esam apžēloti. Mēs esam ķēnišķīgi priesteri, mēs esam svēta tauta, mēs esam Dieva īpašums, lai paustā kunga varenos darbus. Halleluja! Mēs, kas nebijām apžēlot, bet tagad esam apžēlot. Mēs, kas nebijām Dieva tauta, bet tagad esam Dieva tauta. Mēs, kas bijām tālu no Tevis, mēs tagad esam tuvu Tev, debes Tēvs. Mēs uzvaram. Mēs esam uzvarētāji. Mēs esam uzvarētāji. Tu esi uzvarētājs. Tu uzvarēsi visu, nekad nešaubies. Atmet šaubas, esi pilns ticības un nē uz priekšu, lai tev ir vienīgs mērķis. Halleluja! Un lūdz Dievu, lai tu ieraugi to gribu un to mērķi un to aicinājumu, ko Dievs ir aicinājis, lai tu darītu savā dzīvē. Jēzus Kristus vārdā. Lai Dievs svētī jums šo dienu un lai par viņu ir lai par jums ir viņa roka, Jēzus Kristus roka, un kad jūs viņu vadīt un svētīt, Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un svētā gara sadraudzība ir un paliek ar jums vienmēr. Amen.